Jā, un tomēr atklājas arvien jaunas problēmas par pamatskolas beigšanas eksāmeniem. Kļūdaina informācija par to, ka divi 9. Klases skolēni nav nokārtojuši matemātikas eksāmenu, šokējuši skolēnus, vecākus un pedagogus Baltinavā. Vien pāris dienu pirms izlaiduma saņemta ziņa, ka divi skolēni nav nokārtojuši matemātikas eksāmenu, tāpēc viņi nesaņems apliecību par pamatizglītības iegūšanu. Direktors uzrunājis vienu skolēnu vecākus, klases audzinātāja devusies uz mājām pie otra. Tikpat pamatīgs pārsteigums piedzīvots nākamajā dienā, kad drukājot saņemtos certifikātus direktora vietniece atklājusi, abi skolēni eksāmeni tomēr nokārtojuši. Viens audzēknis bija absolūti pēc šīm tāda morālā sagrāvuma, ja. Atteicies nākt uz izlaidumu, ja, un tad tikai pateicoties klases audzinātājas pūlēm pierunāšanas spējām, ja, viņš ieradās un vecāki ieradās uz to izlaidumu. Tās rūgtās mieles ir ļoti, ļoti nosēdušās šīm divām ģimenēm. Ja. Un es domāju, nu kādam par to arī būtu jāatbild. Ja. Nu, vismaz jāatvainojas. Ja, un